Tā, nu labrīt. Pulkstens ir 4:54 minūtes. Es tagad esmu ceļā pie Emīla. Arī var aizmirē redzēt, ka pēmas ir uzskarināts. Jābrauc pagunkot šodien. Es nezinu, ka viņš ir tāda sastāva, nevar braukt. Viņš ir no piekaba aizmugura. Tā, nu, pirmā pietura bija. Salējām astotē degvielu. Nopirkām garšīgo kafiju. Jau līst jau ārā. Garšīgo kafiju un jābrauc tālāk uz... Nākamā pietura būs Jelgavas krustojums, Apšup. Un Ārts ar Denis mūs tur gaidīja. Jāsapumpē ātri pa dušas mašīnai. Aizmirs sapumpēt, ja viņi sapumpē, tu vismaz tā gaitri bišķi tāda. Tā ir vienmērīgāka. Jo, ja brauc tikai uz acis par lāgām, tad baigi šankājās ir bēmas visu. Kāpēc treles aizmurē, jo sākumā gribēju braukt ar savu bēmbi. Manam bēmbim attiecību mainu un reduktoram un pavēlas aizvedu un nesanāt uz viņu laikā pabeigt. Bet tagās Tūrmans arī brauks, tad uzmetīsim viņu mašīnu virsū. Ja tomēr gonk ir gonk un ja nu kas, mazums kaut kas, tad es vismaz viņu raizas mājās. Nezinu, ka viņš būs YouTube. Tu tīrs! Atceramies, ka tiek visu dienu garumā stāvot braukāt mašīnu. Te vietējie jau ir redzuši, ka te kaut kas notiek, bet nu jau kurā gadījumā mums ir jābūt uzmanīgiem.
izvadījis instruktāžu. Te doda pilu, šita tu nemīs, šita galvenais ir nemīs, tur mauca pilu. Tur arī ir pilna, tur pa to tramplīnu arī galvenais nemīs, mauca pilu. Jā, Bauskas trasa interesanti. Pirmo reizi šitā esam atbraukuši. Ir arī viens neliels asfalta posmas. Tā kā būs interesanti, gan krāns, gan asfalts, mēs, protams, esam ar ziemenēm. Tad uz asfalta būs superīgi. Gan jau šitais ir līdz šavāks. Martin reading. Nāpīgi, tu vajag liek smagumu līdzi. Viss tā krizīt. Pasties, divi un interkūvērs liek. Pasties, kas pa svaru. Es domāju, ja MacGyver šito redzētu, viņš lepotos ar jums. Vēl tik MacGyver lentu vajadzēja uztīt kaut kur. Tu var uztīt. Ko, dienas update sekojoši. Denis ar Arču abi ir nobraukuši pirmā braucienu. Emīls ir nobraucis RVD braucienu, tagad viņš gaida junioros startu. Un daļ tā incidenta ar Subaru, viņš šī ir aizkavējies starts. Mums vēl ir kaut kādu pusstundu, apmēram. Bet nu, Denis vismaz savu turbo-ļurbo dabūjis attaisīt, jo pārsit kaut kur interkūleri. Un laid garām un negaidā mašīnu. Tagad izdomāju pat taisno sataisīt. Bet nu, kā tik iet uz priekšu. Nu, kas ir? Galvenais ir nemīst. No, Emils brauc.
tās atrunas. Nē, nu davai, pamulti kaut ko, pamulti. Kā ir šodien? Nav progresa. Nekāds? Ko atšķi darīt, ja mums nebūtu šī te stokera dāvinātā tev valta pistola? Nu, roka. Nevarētu nomainīt ar rokām tik ātri. Šitiem abiem uz startu jābrauc, viņi te kaut ko vēl pakstās. Bet izskatās, ka Emīls būs kausiņu dabūjis. Tad jāgaida apbalvošana. Un baigi foršais iedegums. Tāds traktorists. Man liekas, man nekad mūžā nav bijis. Tas kocinieks strādājot, ne? Un ko? Gaidz uz apbalvošanu. Emīls skuja! Tā viss, jābrauc ēst. Fire it in! Diezgan foršs pasākums beigās bija. Paldies organizatoriem. Protams, ar pāris arī ķibelītēm, kad viens no pakaļas pieziņas pārstāvjiem tur ierāva betonos un subārs aizdegās. Bet tā visā visumā pasākums tāds baigi foršs man patika. Pilnīgi gribējās arī pašam braukt. Vajadzēja kaut ko izdomāt, vajadzēja laikam braukt ar Emīlu mašīnu. Bet man nekas nākamajā posmā. Emīls arī malacis nobrauc trešais. Un tagad ilgais ceļš kāpās. Jābrauc mājās un reiku pa ceļām iebrauks arī astartē, paņems kapī. Man jau visu redikumu. Kvarš stopātājs te pa ceļām uz limbažiem. Tā pagāja mūsu sestdiena. Tā kā uz kokudē vairāk nestrādāja, tad no kokudē video neliela pauzīte. Bet tā kā mums tā atlikusī vasara ir diezgan pilna ar gonkām, sacensībām un visādām braukšanām, tad noteikti kaut ko parādīšu, ka šīs visas vietas uzmanības.
Tā kā paldies visiem! Čau!